Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļu darbu grāmatā 7. Nodaļā no 55. Līdz 60. Pantam. Stefans, svētā gara pilns, pacēla acis uz debesīm un redzēja Dieva godību, un Jēzu stāvam pie Dieva labās rokas. Un viņš sacīja, redzi, es redzu debesis atvērtas, un cilvēka dēlu stāvam pie Dieva labās rokas. Bet viņi, ausis aizspieduši un skaļi kliegdami, visi reizē metās viņam virsū. Un izdzinuši ārpus pilsētas, tie viņu nomētāja akmeņiem. Liecinieki atstāja savas drēbes pie kājām kādam jauneklim vārdā Sauls. Viņi Stefanu nomētāja akmeņiem, bet viņš, Dievu piesaugdams, lūdza. Kungs Jēzu, pieņem manu garu. Un nokritis ceļos, viņš skaļā balsī iekliedzās, kungs nesodi viņus par šo grēku. To pateicis, viņš aizmiga. Tie ir svēto rakstu vārdi. Vecajā derībā ir lasāms daudziem labi zināmais stāsts par Jēkabu un viņa sapni. Jēkabs izgāja no Bēršebas un devās uz Hārānu. Viņš tuvojās kādai vietai un palika tur pa nakti, jo norietēja sauli. Viņš ņēma akmeni no tās vietas, lika sev pagalvī un nolikās gulēt tai vietā. Viņš sapņoja, un re, zemē noliktas kāpnes, un to gals sniedzās debesīs. Un re, Dieva eņģeļi kāpj pa tām augšup lejup. Tad Jēkabs pamodās no miega un teica, tiešām kungs ir šajā vietā, bet es to nezināju. Tajā sapnī, neprastajā vīzijā, ar atvērtajām debesīm un trepēm un eņģeļiem, Dievs runāja ar Jēkabu un atklāja viņam kādu būtisku patiesību par viņa dzīvi, par viņa tālāko likteni, un proti par Dieva nepārprotamu klātbūtni un svētību viņa dzīvē. Vēlāk savā sarunā ar vienu no mācekļiem uz šo notikumu atsauksies Jēzus. Paties es jums saku, jūs redzēsiet debesis atvērtas un Dieva eņģeļus uzkāpjam un nokāpjam uz cilvēka dēlu. Citiem vārdiem, jūs piedzīvosit, ka Dievs atklās ko ļoti nozīmīgu caur cilvēka dēlu un dāvās vairs ne tikai Jēkabam, bet visai pasaulē savu nepārprotamo klātbūtni un svētību. Tad lūk, tieši to apcietinātais Stefans mēģina arī pasludināt tiem, kas viņu ir sagūstījuši, jūdu sinedriem ar augsto priesteri priekšgalā. Viņiem viņš saka, es redzu atvērtas debesis un cilvēka dēlu stāvam pie Dieva labās rokas. Stefans, kā mēs lasām, runā, būdams svētā gara pilns, jeb tā vienkārši sakot, būdams cilvēks ar Dieva atklāsmes pieredzi. Stefans liecina par to, ko pats bija piedzīvojis. Viņš bija piedzīvojis, ka debesis ir atvērtas. Viņš bija piedzīvojis, ka Jēzu no Nācaretas Dievs ir atklājis savu gribu. Viņš bija piedzīvojis, ka Dievs ir klātesošs visas pasaules, visu cilvēku likteņos.
ar savu mīlestību un labvēlību. Un viņš bija piedzīvojis, ka mēs, absolūti lielākā daļa cilvēku, to nepamanījām. Nedz Jēzus dzīvē, nedz viņa nāvē un augšām celšanā, un nepamanām joprojām, Stefans saka. Mūsu pašu grēks, mūsu iekāra un vardarbība aptumšo mūsu skatu un neļauj šo patiesību ieraudzīt. Taču šāda liecība nekāda negāja kopā ar Stefana gūstītāju un apsūdzētāju izpratni par Jēzu, par Dievu, par viņa attiecībām ar cilvēkiem. Mēs lasām, viņi to dzirdēja un tas tā dzēla viņu sirdī, ka tie grieza zobus uz viņu. Neapzinātās vardarbības process bija iekustējies, un visa tā jauda tika pavērsta pret Stefanu. Par ko? Kādēļ? Redziet, Stefanu pamatot var dēvēt par pirmo kristīgo vēsturnieku. Jo viņš pārstāsta vēstures notikumus no Kristus sekotāja perspektīvas. Turklāt savā stāstījumā viņš piedāvā tādu vēstures notikumu interpretāciju, kas radikāli atšķiras no līdzšinējās metodas, kā parasti cilvēki uzlūkoja un saprata senos notikumus. Citējot teologu Džilu Beiliju, kristīgā historiografija nozīmē skatīties atpakaļ pagātnē un pašu kultūrā un ieraudzīt, atklāt savas nodevības, savu vardarbību, savas vajāšanas un rehabilitēt pašu radītos upurus un nožēlot šīs vajāšanas. Tas notiek evaņģēlija ietekmē. Šādi ir rīkojušās tikai bibliskās kultūras. Alternatīvā historiografija ir mitoloģiska. Tā vienkārši raugās pagātnē, lai ieraudzītu varoņus un varonīgus notikumus. Citiem vārdiem, paškritika, vēlme ieraudzīt un atzīt savas kļūdas, atzīt savu agresiju un mīlestības trūkumu, tā nav cilvēkam pašsaprotama, dabiski piemītoša īpašība. Dabiski, kā mēs zinām, ir censties savu rīcību attaisnot. Bet rīkojamies mēs visbiežāk savu izdzīvošanas instinktu vadīt. Galvenais noturēties sev tīkamajā pozīcijā. Vai, ja iespējams, tikt tajā barības ķēdē uz augšu. Kaut vai pakāpjoties uz līdz cilvēku galvām. Es domāju, ka viens, kuram kaut reiz ir bijusi, ir tikusi sava silta vietiņa hierarhiskā struktūrā, noteikti es taču zina, ar kādu entuziasmu, ar kādu sparu mēs esam gatavi aizstāvēt un par to cīnīties. Turklāt lielākoties to pat tā skaidri neapzinādamies. Mēs automātiski aizstāvam tādus uzskatus un tādas vērtības, kas vienkārši palielina mūsu iespēju saglabāt savu vietu sistēmā. Un jo izteiktāk ir hierarhija, jo izteiktāk ir cīņa par izdzīvošanu. Un jebkuras pārbīdes, jebkuras pārmaiņas, mēs zinām, var izraisīt lavīnas efektu. Tāpēc no privileģēto skatu punktu raugoties, vislabāk ir hierarhisko struktūru neapdraudēt.
neuzdot liekus jautājumus, neizaicināt varas pozīcijā esošos. Jebkuras sarunas par vienlīdzību, taisnīgumu, līdztiesību, iekļaušanu, kļūdu atzīšanu un pārmaiņām tiek uztvertas ar bažām un ir absolūti nevēlamas. Taču tieši tāds ir evaņģēlijs. Dieva mīlošās klātbūtnes pasludinājums. Tas tiecas atbrīvot un dziedināt. Tas nojauc barjeras, hierarhijas, tas pārvar aizdomas, aizspriedumus. Evaņģēlijs, ja vien sadzirdēts un piedzīvots, neizbēgami maina cilvēka dzīvi. Tas iedrošina vienlīdzīgākai, taisnīgākai, līdztiesīgākai, iekļaujošākai kopā dzīvošanai vienam ar otru. Un evaņģēlija pasludinājums rod savu spēku atvērtajās debesīs, proti mīlošā un labvēlīgā Dieva klātbūtnē. Evaņģēlija pasludinājums rod savu spēku cilvēka dēlā, kurš stāv pie Dieva labās rokas. Ja kādiem likās, ka mīlestības balss var apklusināt, ja kādiem likās, ka to var apsūdzēt, notiesāt un iznīcināt, tad Stefans ir liecinieks tam, ka Dieva darbu apturēt nevar nekas. Es redzu debesis atvērtas un cilvēka dēlu stāvam pie Dieva labās rokas. Bet jūs, viņš vēršas pie saviem apsūdzētājiem, jūs vienmēr esat pretojušies svētajam garam. Kā jūsu tēvi, tā arī jūs. Vai ir kāds pravietis, ko jūsu tēvi nav vajājuši? Viņi nokāva tos, kas jau izsenis vēstīja par taisnā nākšanu. Bet viņa nodevēja un slepkavas esat jūs. Hierarhijas un sistēmas cilvēkiem bija grūti kaut ko tādu dzirdēt un pieņemt. Stefana sacītais no sākuma līdz beigām likās tik aplams, tik nepieņemams, tik absurds. Debesis nedrīkst vienkārši būt atvērts tāpat, jo mēs esam tie, kuri noteiks, kad, kam un cik ilgi. Jēzus nedrīkst stāvēt pie Dieva labās rokas. Mēs viņu notiesājām. Ja mūsu spriedumi tiek apšaubīti, ja mūsu griba nav Dieva griba, tad kādēļ, lai citi mums ticētu un mūs klausītu? Un viņa ausis aizspieduši un skaļi kliegdami, visreizē metās viņam virsū. Un izdzinuši ārpus pilsētas, tie viņu nomētāja akmeņiem. Ķecerīgas idejas ir jāapklusina, vai ne? Sistēmai ir riebis brīvība. Sistēmai ir riebis plašums. Tai vajadzīgs likuma burts. Tā jūtas nedroši, ja katram nav sava numura un savas ierādītās vietas. Sistēmā jābūt skaidrībai un kontrolē. Tur visam jābūt saprotamam, paredzamam. Jebkuras idejas, kas to apdraud, izaicina, ir ķecerīgas un nepieļaujams. Taču dažkārt kāda ideja ir tik spēcīga, jo tā vienkārši ir patiesa. Tā ir tik spēcīga, ka tās apklusināšanai vajadzīgs liels pārspēks. Un vislabāk anonīms, pūļa pārspēks, lai nav jāuzņemas individuāla atbildība. Tādēļ tāda kolektīva mešanās virsū, tāda kolektīva nomētāšana ar akmeņiem savā ziņā ir tik ērta. Un šeit droši vien vietā ir atcerēties epizodu no Jāņa evaņģēlija ar laulības pārkāpšanā pieķerto sievieti, kuru
pasargāt no nomētāšanas akmeņiem Jēzum izdevās tikai tādēļ, ka viņš aicināja tos apkārtējos uzņemties individuālu atbildību. Viņš teica, kurš no jums ir bez grēka, lai pirmais met akmeni? To dzirdējuši, viņi cits pēc cita gāja projām, sākot ar vecākajiem. Un Jēzus palika viens līdz ar sievieti, kas stāvēja vidū. Jēzus piecēlās un viņai jautāja, sievieti, kur viņa ir? Neviens tevi nenotiesāja. Viņa teica, nē, kungs, neviens. Tad Jēzus sacīja, arī es tevi nenotiesāju. Ej, un no šī brīža vairs negrēko. Varbūt tādēļ Stefana gūstītāji aizspieda ausis un metās virsū kliegdami, lai pēdējā brīdī droši paliek droši, nebūtu jāizdzird kāda saprāta balss, iespējams savas sirdsapziņas balss, vai varbūt svētā gara balss. Jo redziet, ja Sātans, burtiski tulkojot, nozīmē pretinieks, apsūdzētājs, tad svēto garu, kā mēs zinām, Jēzus nosauc par aizstāvi un mierinātāju. Citiem vārdiem svētais gars aizstāv. Vienmēr ir līdzās tiem, kas nepatiesi tiek apsūdzēti, kuru dzīves nepamatoti tiek pakļautas vardarbībai un iznīcībai. Un mēs zinām arī, ka svētais gars ir praviešu gars. Un zīmīgi, ka pie praviešiem Jēzus pieskaitīja arī Ābelu, respektīvi cilvēku, kuru nogalināja paša brālis. Līdz ar to Jēzum pravieši ir krusta patiesības liecinieki. Tie, kurus ir nogalinājuši savējie. Pravieši Jēzum ir tie, kurus ir nogalinājuši pašu ļaudis. Jo redziet, pravieši allaži ir norādījuši uz netaisnību, apspiestību, neaizsargātu cilvēku ļaunprātīgu izmantošanu. Pravieši allaži ir aicinājuši īstenot patieso Dieva gribu, proti spriest taisnu tiesu, mīlēt žēlastību, pazemībā staigāt ar Dievu. Zīmīgā veidā tiek aprakstīti, piemēram, pravieša Zaharija darbošanās apstākļi. Pār Zahariju nāca kunga vārds. Tā saka pulku kungs, spriediet taisnu tiesu, esiet laipni, līdzjūtīgi viens pret otru, neapspiediet atraitni un bāreni, svešinieku un nabago, ļaunu viens pret otru sirdī nedomājiet. Bet tie liedzās klausīt, spranda tiem sakumpa spītā, ausis tie aizbāza, lai nedzirdētu. Sirdis nocietināja kā akmeni, lai nevajadzētu klausīties bauslību un vārdus, ko pulku kungs sūtīja savā garā caur iepriekšējiem praviešiem. Lūk, tādā veidā sludinādami, Dieva patiesību pausdami, pravieši agri vai vēlu kļūst par kritizējumās sistēmas upuriem. Nu, šāds liktenis bija piemeklējis arī Stefanu, jo neviens no apkārtējiem negribēja redzēt debesis atvērtas. Neviens negribēja dzirdēt patiesību, ko bija atklājusi Jēzus dzīve. To pasludinājumu. Pasludinājumu par nepārprotamo Dieva klātbūtni un svētību ikviena cilvēka dzīvē. Un Stefana dzīve un kalpošana ar to arī bija beigusies. Taču izrādās Stefanam bija kaut kas tāds, ko neviens viņam nevarēja atņemt. Pat pārtraucot viņa dzīvi, izdzēšot viņa dzīvību,
neviens nevarēja viņam liekt svētā gara aizstāvību un mierinājumu. Un līdz ar to arī mūžīgās dzīvības cerību, drošu pārliecību, ka dzīve ir nodzīvota jēgpilna un piepildīta. To viņam atņemt nevarēja neviens. Un Stefanam atlika tikai pēdējais. Uzticēties Dievam līdz galam. Uzticēt viņam visu savu eksistenci. Arī tās noslēgumu. Atdot sevi Dieva žēlastības pilnajās rokās. Un uzticēt šai Dieva žēlastībai arī ikvienu sev līdzās. Lai kas viņš būtu, lai ko viņš darītu. Ikvienu sev līdzās. Viņi Stefanu nomētāja akmeņiem, bet viņš Dievu piesaugdams lūdza, Kungs Jēzu pieņem manu garu. Un nokritis ceļos, viņš skaļā balsī iekliedzās, Kungs nesodi viņus par šo grēku. To pateicis viņš aizmiga. Līdzība ar Kristus krusta nāvi ir nepārprotama. Un tas nozīmē tikai vienu. Tas nozīmē, ka ir tikai viens veids, kā ļaut debesīm aizvien būt atvērtām. Kā ļaut arī citiem ieraudzīt Dieva labvēlīgo klātbūtni. Un tas vienīgais veids ir liekot ļaunumam apstāties pie sevis. Nedodot, nenododot to tālāk. Liekot ļaunumam kaut kur apstāties pie sevis. Minētais šeit Sauls, kurš bija Stefana nāves iniciators, kā zinām vēlāk tāda dramatiska pārdzīvojuma rezultātā pats kļuva par Kristus sekotāju un pieņēma Pāvila vārdu. Viņš stāstīja citiem, ka esot saticis Kristu uz Damaskas ceļa. Tādā parādībā, tādā vīzijā, kur tas esot viņam teicis, es esmu Jēzus, ko tu vajā. Celies augšā un nostājies uz savām kājām. Es parādījos tev tādēļ, ka esmu izraudzījis tevi par kalpu un liecinieku tam, ko tu redzēji un ko es tev rādīšu. Ko tad Sauls redzēja? Tieši Stefana dzīve, Stefana nāve, bija tā pirmā reize, kad Sauls bija kļuvis par liecinieku Dieva mīlestības dziļumam un plašumam. To viņš bija ieraudzījis. Un turpmāk šāda mīlestība būs jāiemācās un jāmācās, iemiesot Saulam pašam, jo debesīm ir jābūt atvērtām. Āmen.